Veidu, kā līdz šim glabātas Latvijas naftas rezerves, ekonomikas ministrs Viktors Valainis raksturo šādi. Vienu brīdi tās uz papīra glabātas Eiropā, vienu brīdi šeit pat. Tomēr tas viss bijis vien iespējamībās, ja no ārkārtas situācijā vajadzēs. Pašai valstī savu reālu rezervi līdz šim faktiski nav bijis, tā tikai katru gadu iegādājusies iespēju krīzes situācijā naftu pirkt. Modeli mainīs, turpmāk Latvijas valstī pašai būs savas. Fiziski taustāmas rezerves, kas tiks glabātas dažādās Latvijas vietās un ar kurām tiešām varēs rēķināties. Ja mēs atceramies, piemēram, šo pašu COVID-19 krīzi, kad pats sākums bija, tad mēs redzējām, kā šie starptautiskie līgumi strādā tajā brīdī, ka tev vajag maskas piegādāt, ka tev vajag vakcīnas piegādāt, ka tajā brīdī pat Eiropas Savienības vietējā iekšējā tirgu robežas aizvarās ciet un katra valsts sāk aizstāvēt savu tirgu. Jā. Tāpēc ļoti svarīgi šīs nesenās mācības atcerēties un tomēr par strateģiskām lietām rūpēties, lai viņas būtu tāpat. Līdz ar šādu piegāžu drošības uzlabojumu atbildīgā ekonomikas ministrija modeļa maiņai sola arī lielu naudas ietaupījumu – 10 gadu laikā 877 miljonus eiro. Bet degvielas pircējiem vismaz īstermiņā ietaupījumu pagaidām nebūs. Par naftas rezervi uzturēšanu autolietotāji maksā jau tagad. Bērni rezerves maksājušas 5 centus klāt katram degvielas litram, un neatkarīgi no tā, kā tiks glabātas degvielas rezerves, šogad tie būs jau 7 centi. Ja mēs vienkārši uzturētu esošo sistēmu, tad mēs faktiski šogad maksā to pašu, ko pie jaunā modeļa. Bet pāriet šo jauno modeli mēs nākamgad maksāsim mazāk un turpmāk vēl mazāk, un kā rezultāte tas ietaupījums būs būtisks. Izmaiņas atbalsta arī Latvijas degvielas tirgotāju asociācija. Turpmāk šī degviela būs jāglabā tieši pie naftas uzņēmumiem, to tvertnēs. Un šādam pakalpojumam jaudas Latvijas tirgotājiem pietiks, stāsta asociācijas vadītājs. Jautājums tikai, kurš piedāvās izdevīgāko šo glabāšanas pakalpojumu. Gan cenā, gan loģistikā, gan vietā, jo svarīgi arī kur glabāt, lai tas būtu tuvāk tiešajam patēriņam. Lai atrisinātu šo jautājumu, vēl tiks izsludināts iepirkums. Tikmēr par citu konkursu runājot, tā kā šajā gadā abas sistēmas vecā un jaunā strādās paralēli, izsludināts arī iepirkums par naftas rezervēšanu pēc vecās sistēmas. To apstrīdējušas pat vairākas kompānijas, kas atsaucoties uz konkursu izsludinātāju, ir neapmierināts, ka valsts nerezervēs degvielu līdz šnejos apmēros. Krišķi Kairs, Ivans Milovs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.